cienījamie skatītāji, laipni lūdzam uz otro podkastu, ko organizē Altum sadarbībā ar ekonomikas ministriju, un mūsu tēmas ir visi saistīts ar uzņēmumu energoefektivitāti, kā dzīvot vienkāršāk, lētāk, pareizāk, ilgtspējīgāk. Šīs dienas tēma mums ir LED lighting, jeb šo LED apgaismojums, mums ir divi ciemiņi, Kaspars Osis, Lighthouse vadītājs, LTRK enerģētikas arī komitejas vadītājs, un Edgars Kudurs, kas ir Altuma finansēšanas daļas vadītājs, kas tieši finansē šos te zaļos, ilgtspējīgos projektus. Un šodien viss ir patiesības par energoefektivitāti, kāpēc uzņēmumiem to vispār vajag, vai tas ir vienkārši, vai tas vispār atmaksājās ļoti praktiski un pragmatiski. Nu, klau, metamies virsū. Pirmais jautājums ir Kasparam. Kaspar, kas ir LED? LED ir gaismu izstarojošās diodes, bet pats svarīgākais, ko ar to var paveikt. Ja, un, protams, ar LED apgaismojumu tehnoloģijām var ietaupīt krietni daudz naudas un, protams, arī kilovatstundas dienas beigās. Kaspar, es pirms nācu uz šeienas, biju šiemet acu internetā, un pirmais, ko es lasu, vai ne, ir vecas spuldes, jaunas spuldes, un, protams, lai tehnoloģijas tiek slavēts līdz nemaņai, un tur tiek uzsvērts, ka vecā spuldze bez mazliet 90% no savas enerģijas iztērē uz siltumu, LED ir daudz labāks, vai tā ir? Tā patiešām ir, ja skatās šīs te vecās tehnoloģijas, tad lielu daļu no enerģijas aiziet siltumā. Un attiecībā uz efektivitāti, kas ir interesanti, tad šobrīd tā tehnoloģija ir attīstījusies tik tālu, ka var pat mainīt LED ar LED un ietaupīt papildus tieši tik efektīvi ir efektīvākā gala LED apgaismojuma risinājuma. Dienas beigās, kāds ir ietaupījums? Tas ir droši vien tas, kas interesē visus uzņēmējus. Teiksim tā, no mūsu pieredzes ar vairāk kā 250 projektiem varētu teikt, ka vidējais ir mazākā 50%, bet bieži vien ar papildus modulēšanu un varbūt gaismekļu skaita optimizāciju var arī 70%, varbūt pat 80% samazināt. Ietaupījums elektrībā tā ir viena lieta, bet tai pašā laikā, cik ātrā laikā tehnoloģija atmaksājās, ja to vienkārši paņem, uzliek jaunu tehnoloģiju? Apgaismojuma pats svarīgākais mainīgais faktors ir tas, cik stundas gadā apgaismojums strādā. Jo viņš vairāk strādā, jo viņš arī vairāk atmaksājās, respektīvi īsāks atmaksāšanās periods. Tā kā tas lielā mērā ir atkarīgs no konkrētā klienta specifiskās situācijas, bet vidēji ņemot pārsvarā, tiem pilnīgi noteikti jābūt zem 5 gadiem, daudz kur pat zem 3 gadiem. Ok, 3-5 gadi izklausās tu ieguldi, mēs tā ļoti vulgarizējam, tad tas... Atdevu varam rēķināt no 20 līdz 35% pret ieguldīto kapitālu. Pareizi? Ja tā vienkāršot skatās, protams, bet skaidrs, ka, kā tajā teicienā, velns ir detaļās un šeit ir svarīgi, protams, pievērst uzmanību niansēm, lai tas atpakstāšanās periods plus mīnus iet kopā arī ar kvalitāti jeb projekta dzīves ciklu. Un tur atkal mēs varam vairāk skatīties, kas ir tie izaicinājumi, kas ikdienās Latvijas uzņēmējiem ir. Ok. Ja tas atmaksāšanās periods vienalga izklausās teorētiski, praktiski un pat dzīves ciklu runājot, bet tā tomēr izklausās sasodīt daudz ietaupījumu un ļoti īsa atmaksāšanās periods. Edgar, pastāst man, cik cilvēki vai cik uzņēmēji vispār interesējās, lai tādus projektus ievies, nofinansētu, palaist dzīvē, lai tas pēc iespējas ātrāk darbotos? Jā, tad to tas, ko es varu teikt, ir ar katru mēnesi aizvien vairāk uzņēmumu piesakās, un ja nepiesakās tieši uz aizdevumu, tad uz konsultāciju. Mēs redzam arī energoservisu kompāniju starpā diezgan sāstās konkurences un aktivitāte. Taču par apgaismojumu, ko es vēlējos teikt, varbūt ir, ko nevajag aizmirst, ka ar šiem ietaupījumiem, ko mēs gūsim tieši no enerģijas patēriņa samazinājuma, nereti ir iespēja atrisināt arī vēl papildus lietas. Piemēram, ja gaismeklis ir jau ne tikai gaismeklis nolietots, bet arī stiprinājuma gaismeklim, vai tur pats stabs, vai tur armatūrus, kā pie kāds durās, tad gūto ietaupījumu mēs varam varbūt mazliet pagarināt atpilnīšanās periodu, bet atrisināt arī papildus lietas kaut kādas. Tā kā pilsētām un pašvaldībām mēs uzskatām, ka tas būtu tikai apsveicami, ka mainītu gan uzreiz ar gaismu kopā, ok, tas varbūt no
3 līdz 5, no 3 un 5 gadiem varbūt atpūtas periodu pagarināt līdz kādiem 7, 8 vai 9, taču tas atrisinātu būtiski šo problēmu. Kas par dzīvē, es pieļauju domas situācijas, kad droši vien uzņēmumam, nu, tas apgaismojums nav tik svarīgi, tu ir pāris spuldes ofisā un pa lielam tas arī viss. Pieļauju domu otra galējība, tas ir vesela iela apgaismot rajonu, noliktavu vai ne milzīgu angāru un tā tālāk, tās ir galējības. Kur ir tā patiesība pa vidu, kur ir droši vien vērts iespringt, ok, tāds man nāk ēķins par apgaismojumu, nu tad jāsāk domāt ledu mainam. Vispirms jau iespējams varētu definēt, ka ja elektrības rēķins ir zem 1000 eiro mēnesī, iespējams nav vērts pārāk iespringt. Jā, jā, protams, optimizācijas iespējas pastāv, bet viņu atdeve nebūs tik liela savukārt, ja elektrības rēķins ir stipri lielāks un apgaismojums tipiski var veidot pat vairākus desmitus procentu, tad jau tā nauda pietiekam liela, lai tiešām censtos maksimāli optimizēt visu iespējamo, kas tajā ēkā atrodas. Ja es dzirdu pareizi, ka energoefektivitāte patiesībā ietver ne tikai LED apgaismojumu nomaiņu, bet tas ir dažādas katlu mājas, autoparki, energoefektīvas mājas, saules paneļi, par ko mēs runājam pagājušajais. Edgar, cik daudz tavā portfelī sastāda LED investīcijas vai iepšu? Jā, LED ja es saskaitu kopā gan tiešos aizdevumus, gan energoservisu kompānijas aizdevumus, tad apmēram tie būs arī mazliet vairāk kā 10%, es domāju, ka 15%. Tas man mazliet izbrīna, jo liekas, ka ja tas ietaupījuma periods ir tik īs, tad 2-3 gadi liekas, ka nu, tad tā kā vajadzētu pasteikties, jo tu nomaini patiesībā, tu sāc taupīt uzreiz un pēc 2-3 gadu tā kā es jau plusos, vai ne? Un tad vajadzētu būt daudz patērētājiem. Kāpēc nenotiek tā, ka uzņēmējs stāv rindā pēc šāda finansējuma? Nereti vienu no, varbūt Kaspars var man palabot, bet manuprāt kļūdām ir tas, ka uzņēmējs izdomā to darīt step by step vai arī tur pa kārtām tur nomainīšu tādu vienu, tad nākamo. Kaut kad mēs esam ar savu sapratni no, sakam, ka vajag tomēr visu vienlaicīgi darīt, jo tādā veidā mēs samazinām pirmkārt investīciju nepieciešamo, otrkārt mēs sākam gūt to ietaupību no pirmās dienas. Vienalga, vai tad, ja mēs nevaram pa saviem resursiem to izdarīt, to var palīdzēt arī Altuma vai arī uzņēmuma kreditiešā iestāde. Un tā bankas procentu likme vienmēr būs tāpat zemāka nekā šis ietaupījums. Līdz ar to mēs jau no pirmās dienas gūstam vairāk nekā iztērējam. Varbūt Kaspar var man papildināt. Jā, es varbūt papildinātu divām lietām. Pirmkārt ir tas, ka energoefektivitāte kopumā nevienmēr ir pirmā prioritāte uzņēmumiem. Jā, un bieži vien tehniskie direktori, kam šis ir tiešā atbildības sfēra, viņam vienkārši nav laika nodarboties ar, teiksim, projektu, tā teikt, sapakošanu priekš finansēšanas. Tas ir viens. Un otrs moments, protams, ir tas, ka daudzi klasiski uzskata, ka jāveic uzlabojumi par savu naudu un relatīvi skeptiski skatās uz to, ka, ja ir piemērots finansējums un var izmantot ārējo naudu, tad tas ļauj vienkārši paveikt krietni vairāk nekā var atļauties ar savu naudu. Tā kā tādi divi momenti ir svarīgi. Kaut gan būtu vērts atcerēties, ka tieši apgaismojums ir tā lieta, kur ar gūto ietaupījumu mēs varam sekt arī kāda cita projekta izmaksas. Un tādā veidā kumulējot ietaupījumus mēs varam nofinansēt un realizēt kādu lielāku mērogu projektu. Piemēram, mums ir teritorijā vecas paaudzes transformators elektrības 70. Gadu, kuru dzird blakus pagastā arī. Un mums ir diezgan liels varbūt apgaismojuma apjoms, tad mēs varam nomainīt gan apgaismojumu, gan šo transformatoru no gūtiem ietaupījumiem, kas veidojas no šīta apgaismojuma ekonomijas. Mēs varam arī sekt aizdevumu servisēšanu šim transformatoram. No vieniem ietaupījumiem atrastinām divas lietas, jo nebūs apgaismojumi, nebūs transformatoru, no droši vien, ka būs pagrūti arī strādāt uzņēmumu kopumā. Kaspar, tu strādā arī Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamerā, tu zini bišķi enerģētikas sektoru vairāk, ne? Kā tev liekas, cik uzņēmēji no tiem, kur varētu izmantot šīs jaunās tehnoloģijas un gūt jau ietaupījums jau šobrīd, aptuveni cik izmanto, cik neizmanto, varbūt tavs aplēses? Nu šobrīd varētu teikt, ka tas ir drīzāk mazākums, kas
pilnā mērā izmanto visu energoefektivitātes potenciālu, bet jāsaka, ka tas spiediens pieaug. Protams, tas lielā mērā arī ir dēļ ekonomikas ministrijas aktivitātēm, kur lieliem uzņēmiem Latvijā jāveic energoaudits vai jāievieš enerģijas pārvaldības sistēmas. Un tas, protams, motivē par to domāt krietni rūpīgāk un intensīvāk. Ja, tā kā nu šeit ir divi tie momenti. Viens ir tie nosauksim par burkāniem, kas ir tas ietaupījums, jo lielāks, jo labāk, bet otrs ir šī pātagas lieta, kas nāk no ekonomikas ministrijas, protams, caur Briselu tai skaitā, un ja skatās šobrīd uz to nākotni, tad, protams, tā saucamā zaļā atjaunošanās programma, jeb Green Deal, ir tas, uz ko akcents tiks vērsts aizvien pamatīgāk. Mhm. Bet vai to šķiet, ka labi, kuram tā kā argumentam tu vairāk piekrištu, ka Altumam vēl kaut kas būtu jāuzlabo savās programmās, lai LPRK biedri nāktu vairāk, vai tomēr vajadzētu kopīgiem spēkiem aktualizēt un paplašināt informācijas klāstu prieš LPRK biedriem, lai aktivizētu? Man bija nesen saruna ar Austrijas enerģētikas aģentūras vadītāju, un viņi teica, ka tā labākā sistēma ir, kur gan ir mazliet pātagas, gan burkāni, jeb kaut kas garšīgs, kas motivē uzņēmumus intensīvāk par to domāt, un pa vidu vēl ir tamburīns, jeb kaut kas rada troksni, respektīvi tiek rādīti labie piemēri, lai tie citi uzņēmi var iedvesmoties un atkārtot to pašu, jo pēc būtības nekas tāds super specifisks, izņemot varbūt īpašās ražošanas iekārtās energoefektivitātē nav. Tev vienkārši ir jāatrod, kas ir labākā alternatīvā tehnoloģija un viņa jāuzstāda. Un, protams, kādam tas ir jānofinansē. Jā, un šeit sakās, starp citu uzreiz jautājums. Proti, kas par tu minēji, ka pārsvarā tie cilvēki, kas strādā ar energoefektivitātes projektiem, ir administratīvie direktori. Ja tu viņus varētu sassegmentēt šobrīd un pateikt, kādi viņi parasti tādi bailīgi, ziņkārīgi, ļoti kompetenti, uz pārdošanu balstīti vai tādi ļoti meklē izmaksas samazinājumu. Kāds būtu tas vidusmērķis cilvēks un kā tu gribētu redzēt to administratīvo direktoru? Protams, tehniskā direktora nosaukumā ir ietverts vārds tehniskais, kas bieži vien nozīmē, ka tie pārsvarā ir dažādi rutīnas objekti, uzdevumi, kas saistīti ar vienkārši uzņēmumu apkalpošanu. Jā. Un savukārt, ja mēs runājam par jauniem projektiem, kāds ir energoefektivitāte kopumā, tad, protams, ka tas prasa mazliet citas iemaņas. Un šeit iespējams par labu nāk tas, ka arī tie finanšu direktori un valdes priekšsēdētāji aizvien vairāk dzird, ka kaut kas zaļš ir jādara. Jā, un tas izskatās, ka viņus motivē arī pievērsties, lai tas ir komandas darbs, nevis viss tiek vienkārši, tā teikt, nogrūsts uz tehnisko direktoru un tad tiek gaidīti brīnumi. Protams, es negribētu, teiksim, pārāk vienkāršot. Skaidrs, ka ir izcili arī Latvijā tehniskie direktori, kas spēj darīt visu, bet vidēji tomēr šis prasa, it sevišķi, ja mēs runājam par ārējo finansējumu, pilnīgi citas iemaņas. Jā, teiksim, es nebūšu sastapis tuvākajā geogrāfijā tehnisko direktoru, kas būtu izcils sarunās ārējiem finansētājiem. Mm-hmm. Edgar, jautājums pie tevs, kad nāk, vai tie būtu finanšu direktori, tehniskie direktori vai citi klienti, kas viņi pārsvarā motivācijas samazināt izmaksas, būt ilgtspējīgiem, vienkārši tas ir moderni vai viņi vienkārši nāk un interesējās, konsultējās un grib zināt vairāk, kas ir pārsvarā tie segmenti? Ļoti dažādi ir tādi, kuri saprot, ka ir saimniecība tā vienkārši nolietota, ir jāautomatizē vai arī jāatjauno. Tad ir tādi, kuri saprot, ka ir jāsamazina ražošanas izmaksas visiem iespējamiem veidiem, lai varētu paaugstināt savu konkurētspējas efektivitāti un arī ilgtermiņā būt konkurētspējīgi. Tas ir ļoti, ļoti dažādi. Tie ir uzņēmumi, kuri patiesībā jau domā vai vēlas domāt ilgtspējīgi. Nu, tā es visu laikam apkopotu. Man viens ir tāds jautājums Kasparam par to LED tieši būtību. Aizvien vairāk dzirdam to, ka ar LEDu var tur mainīt garastāvokļus no sērijas vai tur lielveikalā vai tur kādā citā iestādē vai
vai ar ledu var paaugstināt gurķu ražu siltumnīcās. Varbūt var izstāstīt mazliet, kā vēl var uzņēmēji domāt, kā paaugstināt varbūt ar apgaismojumu savu efektivitāti vai ražību, vai tur jebkādos citos ciparos uzlaboties, neskaitot tikai elektrības samazinājumu, vai tās ir tikai leģendas. Jā, tās nav gluži leģendas, pietiekami bieži apmeklējam arī Eiropas un pasaules vadošos apgaismojuma pasākumus un, protams, ir dažādi šie te jaunie trendi gan attiecībā uz dažādu augu audzēšanu, kur lampas strādā pa labu, lai uzlabotu rādītājus, gan arī tā saucamais human-centric lighting, jeb uz cilvēku orientēts apgaismojums, kas maina gaismas krāsu atkarībā no diennakts stundas. Tā kā tur dažādas tās opcijas pastāv, bet, protams, vienkāršojot varētu teikt, ka dienas beigās tas, kas ir svarīgi, ir vai tu vari nodrošināt to pašu intensitāti ar zemāku izmaksu. Nekā šodien, un tas ir tas galvenais, ko LED tehnoloģija spēja radīt. Un, protams, tas viss cits arī ir svarīgi, bet dienas beigās, kad mēs uzņēmumiem prasam, kas ir svarīgāk ietaupīt vai celt apgaismojumu intensitāti vai kaut ko citu, tad tomēr šinī Eiropas pusē 80% saka, ka primārais ir ietaupīt, nodrošināt to pašu intensitāti, kāda ir šobrīd. Bet taču, ja kurā gadījumā tas ir vēl viens virziens, kurā var skatīties un domāt, jā? Protams, tur jau ir atkarīgs no konkrētās specifikas. Pieņemsim, siltumnīcās pilnīgi noteikti var eksperimentēt dažādiem LED čipiem un panākt papildu efektu virs ietaupījumu. Kā reiz ir viens šobrīd tāds aktīvs piemērs. Tāpatās, protams, citās kategorijās skatoties. Bet pieņemsim, vidējā veikalā, kas negrib aizrauties ar eksperimentēšanu, svarīgi vienkārši darba laikā nodrošināt intensitāti. Noliktavas kategorijā, protams, tur var dažādiem sensoriem spēlēties, lai tajā brīdī, kad ejās neviena nav, apgaismojums izslēgtos, nevis turpinātu strādāt. Būtiski pirms kaut kāda, gada jau kādu laiciņu atpakaļ bija viens saruna draugu uzņēmēju, kur mēs tieši runājam par tādu diezgan plašu ražotni un noliktavu telpām, kāpēc neieviešu LED apgaismojumu, tās domas aizmugurē bija, pirmkārt spuldzes strādā, nelauz to, kas darbojās, tas ir viens vai ne, otrs tas ir arī čakars, tas nozīmē, ka vajag apstādināt ražošanu, iedzīt tur kaut kāds pacēlājs, tad tur ir daudz, tas var ietekmēt manu ikdienas darbu, vai ne, trešais, tad to visu nomainot, tas arī maksā jāinvestē, ceturtais, tur ir visādas utilizācijas lietas un tā tālāk, un tas izklausījās, ka tāds čakars, pēc kā man to vajag, vai ne? Tur vēl vajag investēt naudu, vai ne? Kaut kur vēl atrast naudu. Kā tas reāli darbojas? Cik tas prasa laiku? Vai tiešām tas viss jāutilizē? To nevar izmantot vai nevar pārdot tālāk? Kā tas darbojas? Darbojas tas tā, ka pārsvarā pirmais solis ir energo audits, jeb apgaismojuma audits, kur klients definē, kas ir viņa vajadzības, tad vai apgaismojuma intensitāte vai kaut kas cits. Ja, un tad tiek piemeklēts optimālākais tehniskais risinājums un attiecībā uz to, vai tas ietekmē vai neietekmē ikdienas darba ritmu, tad bieži vien arī šie te apgaismojumi uzņēmumi var arī visu mainīt pa naktīm vai tajā brīdī, kad, teiksim, ir pauzīta ražošanā, tagad daudziem, teiksim, bija pauzīta ražošanā, vai arī, nezinu, baseinā nav ūdens tur uz apkopes laiku. Tā kā tas viss ir risināms, ja cilvēks sarunājās. Man ir precizējuši jautājums vēl ir, varbūt var arī kliedēt mazliet to miglu. Esmu dzirdējis no daudz nozaru uzņēmumiem par to, ka viņiem diezgan ātri izdeg, vai nav kā pareizi, un nosaukst šeit LED gaismekļi, un tās bija trīs nozeres. Baseini, kokapstrāde, metāla apstrāde. Mēs saprotam, ka visās ir kaut kādas vides īpatnības. Varbūt tu vari izstāstīt, kā var vismazāk kļūdīties, izvēlēties gaismekli kaut kādās intensīvākās vidēs. Mhm.
Protams, LED apgaismojuma sistēmu sakarā ir svarīgi, cik kvalitatīvas ir komponentes un kā viņas ir savienotas kopā. Attiecībā uz baseiniem, protams, primāri tā ir IP klase, jeb mitruma izturība. Bet, protams, viens varbūt tas, kas ir rakstīts virsū uz kastītes vai tehniskajā specifikācijā, otrs ir vai tiešām dzīvē tas atbilst tam piegādātāja ražotāja solījumam. Un faktiski tāds galvenais, kas ļauj secināt, kā gaismeklis uzvedīsies dažādās vidēs, ir laboratorijas tests. Jā, tas ir pats objektīvākais, kas ļauj... Kā jūs laboratorijā varēsiet imitēt, piemēram, metāla apstrādes ceha vidi, skaidrs nu, metāliskās un tā tālāk. Jā, vai nu laboratorijas tests, vai nu, protams, reālās dzīves tests attiecīgajā vidē uzliekot. Protams, vides varbūt dažādas, nesen bija vienā farmācijas uzņēmumā, kur tiešām ir sprādziem bīstamība kā parametrs, jā, un teiksim, tādā segmentā LED varbūt pat nav tik tālu progresējis. Tā kā tur jāskatās konkrētais gadījums. Bet būs atšķirība, piemēram, Kristians grib uzlikt savu metāla apstrādes cehā, apgaismojumu vest savu koka apstrādes cehā, bet mums būs atšķirības starp gaismekļiem? Vismaz no mūsu pieredzes, kur ir vismaz 5 metāla apstrādes uzņēmumi, vismaz 5 lieli kokapstrādes uzņēmumi, mēs tur dabā nenovērojam radikālas izmaiņas. Protams, ja tās ir ļoti īpašas telpas, kur tiešām ir skaidra redzama metāla vai koka, tad tur vienkārši tas jāņem vērā kā papildu apstākles, bet citādi nekas nav neatrisināms. Okay. Jautājumu paturpinājums, proti, ir, tu līdz paņem pāris gadžetus, tu var kaut ko bišķi vairāk par tiem pastāstīt? Jā, tad bieži vien uzņēmumi pieņemot lēmumus neredz, kas tad ir tās detaļas, tāpēc šeit mēs esam vienkārši attaisījuši vaļā, lai var saprast, tas ir LED čips, ja, kas ir, protams, svarīga komponente un ir sevišķi kāds ir tā pārklājums, lai laikam ejot tur nerodās kaut kādi pārsteigumi. Savukārt tas, kas nobaro LED čipu, ir barošanas bloks, jeb transformators, un arī šeit, kā var redzēt, ir ļoti daudz komponentes. Un ja jūs salīdzinātu, teiksim, šķietam vienādus gaismekļus un atvērtu vaļā, kas ir iekšā, tad tam, kurš būtu lētāks, tās komponentes vienkārši būtu mazāks. Un tur būtu mazāk pārdomāts, kā tas viss kopā ilgtermiņā strādās. Tā kā šeit tiešām tās nianses ir svarīgas un tāds objektīvākais punkts, ja mēs vērtējam pietiekam nopietnus projektus, teiksim, virs 10, virs 20, virs 50 tūkstošiem eiro, ir ieteikums vienkārši taisīt neatkarīgas laboratorijas testus, lai pārliecinātos par to, ka tas, kas tiek solīts uz papīra, tiešām atbildīs arī reālai dzīvei. Tev kā gaismas speciālistam, cik ļoti tavuprāt, vai arī cik tas lasīs gaismas pietekmēt arī darba efektivitāti cilvēkiem? Gaismas trūkums? Arī ļoti labs jautājums. Mēs esam centušies ar vairākiem zinātniekiem pēc oficiālās prezentācijas Londonas apgaismojuma izstādē padiskutēt, un tādas vienas formulas nav. Bet tas, kas ir vienkāršākais tests, ir sevišķi tur, kur, diemžēl, tiek zemākas kvalitātes LED risinājumi, tirgot vienkāršu telefonu, pastīties, vai viņš raustās vai neraustās. Jā, jo cilvēka acis izlabotās LED radītās kļūdas, savukārt telefons reāli redz, vai viņš raustās vai nē. Un tā raustīšanās var ļoti negatīvi ietekmēt pašsajūtu, ar acīm tev liksies, ka viss ir ok, bet īstenībā zemapziņā tev visu laiku acis labo to. Tas līdzīgi, jā, tā kā tas ir tas vienkāršais tests, kā sījāt, kas ir puslīdz adekvāts risinājums un kur varbūt ir ietaupīts uz komponentēm. Klau, Edgar, bieži mēs tiem esam runājuši, ka tu stāsti, ka tā tava formula, kā darbojas ar klientiem, ir baigi vienkārši šādi no sākuma prasa, vai klients
grib investēt savu naudu, ja savu naudu ir dārga, tad jāiet uz banku, nauda ir daudz lētāk nekā savs kapitāls, vai ne? Ja banka kaut kādu iemeslu dēļ atraida šo te investīciju projektu, tad, nu, Altums varētu to uzņemties un nofinansēt, vai ne? Tu it kā skaidrs, atmaksāšanās periods ir ātrs, vai ne, var investēt naudu, es saprotu, bišķi virs 2 miljoni ir tās maksimālās summas, kas pieejams, bet ir vēl ESCO finansējums. Kas tas tāds? Pastāsti par to vairāk. ESCO finansējums ir aizdevums tāpat kā galva patērētājiem, tāpat arī uzņēmumam, kurš savukārt šo procesu novada klienta vietā. Klients vēlas nomainīt savu apgaismojumu, secina, ka ir vai nu novecojis, vai nu nepildījis savu funkciju, vai arī kā tikko mums rādīja Kaspars, nav varbūt kvalitāte pietiekama intensitāte, tad uzņēmums atbrauc nomēra, garantē rezultātu, kādu viņi apņemas izpildīt un no savas puses arī nofinansē, respektīvi realizē šo projektu, kur dienas beigās arī dala ar galu klientu šo ietaupījumu kaut kādās proporcijās. Ja ir lielāks ietaupījums, varbūt tad ir proporcionāli vairāk klientam, ja ir mazāks ietaupījums proporcionāli vairāk ir darītājiem, šo ESCO uzņēmumam energo servisu kompānijai, lai pēc ātrāk arī atpelnītos un klients būtu brīvs. Un savukārt šī energo servisu kompānija, tā ir iespēja saņemt aizdevumu pie mums Altuma, lai servisētu savu klientu portfeli. Varam uzprasīt arī, kā klientiem otrā pusē klājās šo programmu, varbūt var pakomentēt. Jā, nu mēs kā uzņēmums esam realizējuši vairāk kā 250 projektus, plus mīnus varētu teikt 5 miljonu eiro vērtībā. Un tā programma tiešām strādā, un viņa ļauj ātrāk vienkārši nonākt līdz rezultātam, jeb klientam uzlikt efektīvāko tehnoloģiju, kāda ir šobrīd atrodama. Tā kā var tikai teikt to labāko, ka Altuma ir gatavs tiešām iedziļināties, kas ir tā situācija un atrast risinājumu tai skaitā mazā mērogā. Jo ja mēs salīdzinām, kas, teiksim, notiek Rietuma Eiropā, tad ir vairāk kārtīgi dzirdēts, kur ja vien tu nenāca projektu kopējo vērtību virs 10 miljoniem, tad neviens pat neskatīsies virsū. Tas, kas ir labā ziņa vēl ir, mēs varam skatīties arī piemēram no kaimiņiem, Kaspars varbūt man palaboza, taču Igaunijā ir jau vairākas pilsētas, kas ir nodevušas privātiem uzņēmumiem apsaimniekot apgaismojumu, kas nereti izrādās efektīvāk nekā pašvaldībai pašai to darīt, jo portfels sastāvot no vairākām projektiem un pilsētām var efektīvāk apsaimniekot un lētāk. Un kā rezultāti pašvaldībai vai uzņēmējiem ir jāprasa kvalitāte, uzņēmējs saņem kvalitātu, rezultātu un ietaupījumu. Un mazāk galvasāpes var veltīt savu laiku un enerģiju lietām, kas patiešām ir viņas saimnieciskās darbība. Ja es metāla apstrādes uzņēmums, tad es veltu savu laiku statīvu metināšanai, nevis apgaismojumu risināšanai 8-10 metru augstumā, kas tur notiek, kas nenotiek, ir, nav, man vajag darbiniekiem, lai būtu apgaismojums nodrošināts, lai viņi redz, ko metināt, un viss atbrauc Kaspars vai Jānis vai kāds cits, norealizē projektu, visiem ir priecīgi, un es savukārt savu aktīvus vai savu resursu finansiālo varu ieguldīt jau tālāk vai nu iekārtu modernizācijā vai nu ražošanas līnijas paplašināšanā to, kas man pieejams priekš kredītspējas, un līdz ar to nepasliktināt savu kredītspēju, jo ir bijusi lielākais laikam projekts, kas mums ir bijis Altumā, ja nemaldos, bija kaut kāda 110 tūkstoši eiro industriālais centrs ar noliktām kopā, jā. Un ja klients izdomātu pats šos ap 100 tūkstoši eiro iztērēt, tad viņa kredītspēja citā varbūt projektā pasliktinātos atnākot pie Altuma, saņemot aizdevumu, šajā gadījumā gan tiešais klients bez energo servisu kompānijas iesaists, saņemot aizdevumu pie tālu bez nodrošinājuma, mēs neprasījām ne komercdīls, ne arī kāds citādāks nodrošinājums. Jā, klients 10% ieguldījumu paši no sevis, tad 10 tūkstošiem vai 10 tūkstošiem realizēja palielu projektu, kas no ietaupījumiem pēc tam ģenerē vēl vairāk resursus. Bet principā, ja tas ESCO modelis ir savus energo bilanses nodošana cita uzņēmuma tā kā ārpakalpojuma apkalpošanā un maksāt mazāk, tad izklausās ne tā kā baigi loģiski, vai ne, tu tiec, vai tu esi pašvaldība uzņēmums, tu tiec vaļā no tā kā problēmām, vai ne, un maksā mazāk, izklausās baigi loģiski,
Kāpēc šis pakalpojums nav tik pieprasīts? Es, protams, nodalītu privāto no publiskā sektora, bet ja mēs papildinām par ielu apgaismojumu un pašvaldībām, tad viens no ierobežojošiem faktoriem noteikti ir tas, ka līguma periods ielu apgaismojumā, ko šobrīd atļauj publisko iepirkumu likums, ir tikai 5 gadi. Jā, un 5 gadi ir mazliet par īsu, lai varētu gan pietiekamā apmērā dalīties, gan paveikt arī ne tikai gaismakļa nomaiņu, bet arī fundamentālas lietas kā stabi, kabeļi un tā tālāk. Bet pašvaldībās viennozīmīgi potenciāls ļoti liels un to noteikti vajag realizēt visiem strādājot kopā. Attiecībā uz privāto sektoru, tad, kā jau minēju, lietas notiek. Teiksim, mēs paši esam vairāk kā 250 projektus realizējuši, citi redzam, ka arī daudz ko dara. Un tur vairāk ir varbūt tas stāsts par stereotipu, ka ESCO ir kaut kāds finansēšanas rīks. ESCO patiesībā ir nevis finansēšanas rīks, bet veids, kā šo te tehnisko risku, kas jaunām tehnoloģijām ir pietiekami liels, vienalga, vai tas būtu LED apgaismojums, vai saule, vai kaut kas cits, ka šo te tehnisko risku nodod trešajai pusē. Jo, lai cik pieredzējis vai teiksim, pārliecināts uzņēmums būtu par savu kompetenci, nu šī ir jauna lieta. Ja? Mēs pat lieliem uzņēmiem redzam, ka viņiem nav atsevišķi deleģēts cilvēks, kas domā tikai pa LED tehnoloģijām vai tikai pa saules tehnoloģijām. Līdz ar to tas ESCO stereotips ir jālauž, ka tas ir nevis pa finansējumu, bet par to, kurš spēja labāk pārvaldīt to tehnisko risku un tad jau lietas iespējams kustētos ātrāk nekā tas ir šobrīd. Mm-hmm. Kaspējas, ja tuvojas noslēgumā, man viena no pēdējiem jautājumiem. Ja es gribu saprast, cik es varu ietaupīt, es saprotu pirmais solis veikt energo auditu. Tas ir sarežģīti vai tas ir dārgi? Apgaismojuma ziņā vismaz mūsu uzņēmums to veids bez maksas. Jā, tāpat tās ir noteikti ļoti daudz šie lielie uzņēmumi, kas paši ir veikuši energo auditu. Varbūt viņš ir vienkārši iegūlies plauktā, neviens viņu nav atvēris. Bet noteikti, ka informācija jau uzņēmumam ir pieejama šobrīd. Jā, un tad vienkārši jāatrod kāds, kas var palīdzēt to visu nomenedžēt, sapakot projektā, lai viņš tiešām tiek realizēts, nevis paliek tikai uz papīra. Mm-hmm. Ja finansējums ir pieejams tehnoloģiju nomaiņai, te pašā laikā tas pats energo audits, projekta vadība, tehnoloģiju nomaiņa tālāk apkalpošana, vai tas varbūt arī daļa iekļauts finansējumā? Energo auditam mums altmai atsevišķa programma, kur mēs varam piešķirt līdz 85% grantu, respektīvi apmaksāt šo procesu. Un ir bijušas arī pat pašvaldību kapitāla sabiedrības tieši, kur lielāks apjoms, kas ir izmantojuši. Savukārt tālāk, viss, kas ir saistošā dokumentācija projektam, viss, kas ir projekta, teiksim, tā kārbiņa, viss saistošās investīcijas ir attiecināmas. Ok, visā gadījumā man izklausās, ka LED ir tāda šī brīža tehnoloģija, es viņu vairs negribu saukt par nākotnes, bet tie pašā laikā, ko es dzirdu, tas potenciāls ir liels, ne visi to ir izmantojuši, varbūt pat nezin, cik var ietaupīt, tie pašā laikā, kas izklausās interesanti, ka daudziem plauktiņos iespējams ir ceļš lielajiem uzņēmumiem guļ energo auditi vai ne, kur iespējams ir pieminēt gan LED, gan arī citas tehnoloģijas, kur uzņēmumi varētu ietaupīt. Tur droši vien ir vairāk motivācijas jautājums, bet es saprotu, tehnoloģija nav problēma, nauda nav problēma. Katrā ziņā šobrīd īsti attaisnojums uzņēmumam, kāpēc nekas nav izdarīts, nu tā kā grūti atrast, jā, jo matemātika sanāk, finansējums ir pieejams tīri darīšanas vaina. Okay. Okay. Labi, liels paldies jums par šo diskusiju. Kaspars Osis, Lighthouse vadītājs, Edgars Kudurs, Altum energoefektivitātes kreditēšanas vadītājs. Paldies jums liels un tad cerams, ka uzņēmējiem būs lielāka interese pēc šī. Čau, paldies. Paldies.